104. kurs. Šodien es gribu. Ko es gribu? Jau 4. reize. Neko nevaru pateikt. Ko man darīt? O, Andrejs Pavels. Šodien es gribu tev kaut ko pateikt. Spēc, ka vienmēr parāda tev ceļu. Ko? Varbūt tagad es saprotu par ko. Viņš runa. Tagad es zinu, ko darīt. Pēc ka really parāda man ceļu. Tagad sāksim piedzīvojumu. Pirmais kurs, 4. novēl veiksmi un ceļavēju.